Labrīt! Ir 3. janvāris un ir mūsu 3. diena Spānijā. Un šodien mēs jau pametam valsti. Labi, tas izklausījās, mums liekas kaut kāda klikbeita. Bet mēs izdomājam, ka mēs jau šodien brauksim uz Gibraltāru, kas ir atsevišķa valsts. Pusotru stundu, maksas ceļiem, laikam jā, pusotru stundu braucot no Malagas. Ziniet, tās valsts, kuras jūs... Tā kā jūs zināt, bet jūs nedomājat, ka jūs kādā ziņā nonāksiet. Un šis ir viens no tādiem variantiem. Pirms mēs nopirkām biļetes uz Malagu, es tiešām pat nebiju iedomājusies, ka mēs varētu aizbraukt arī uz Gibraltāru. Bet jā, vienkārši tā sanāca. Mēs sapratām, ka mums ir viena tā diena, uz kuru mēs pa turieni jāiet. Mēs vienkārši sapratām, ka mums ir viena tā diena, kad mēs varam aizbraukt. Un rītā un parītā tur līst lietus, tāpēc mums bija vienīgi tikai šodiena, lai būtu tur arī labs laiks. Bet jā, ir tik forši, es vienkārši tikko sataisījos, izmazgāju matus, iznācu uz balkonu un ir tā vasaras rīta smarža, kad ir vēl mazliet vēs, kad nu tā kā es sēžu, man nav baigi karsti, bet jā, ir vasaras smarža. Jūti vasaras smarža? Smarža? Jā, pasmaržo gaisu, tā ir vasaras, tas ir vasaras gaisa. Smirdu, jā. Ok, mēs īstenībā bijām plānojuši izbraukt mazliet ātrāk, bet nu kā jau tas parasti dzīvē nesanāk. Tagad ir kaut kur pār desmitiem un mēs dodamies mašīnu, tad jā, mums jābrauc pusotra stunda. Tētis tur jau ir bijis, viņš kaut kad mums 5-6 gadiem laikam darba bija tur kaut kā konferencē, tā kā viņš arī tur uz vietas dzīvoja. Tāpēc es domāju, ka viņš visu zinās, kādu saulīti, tā kā es domāju, ka viņš zinās un mēs nepazudīsim. Paklausies, cik tie putni ir skaļi. Un sēm uz mašīnu, tā sala ir tik spoža, ka es īstenībā nevaru atvert acis. Nenormāla spoža. Mēs braucam, mums vēl 26 km. Un tētis saka, tas ir Gibraltārs jau. Visai tas kalns. Eita mums. Tiešām? 100% tēt. Jā, no attālu ziņā jau sanāk. Tāds viņš arī bija. Tā, mēs tuvojamies. 19 minūtes, 2,9 km. Tums izsaies, tiksim iekšā. Tikām iekšā valstī. Tētis ievišķi uztraucās, ka mums prasīs mašīnai tehnisko. Bet tā kā mums ir zīrētā mašīna, mums neiedod tehnisko. Bet mums tikai prasīja divas reizes pases. Un viss bija garā rindā, diezgan jāstāv nesam iekšā. Kas? Ā, es nezinu. Tev iet internets? Tev ir lidosta. Mēs esam uz lidlauka patreiz. Esam uz lidlauka, kad parādīšu. Tieši mums ir lidlauks? Jā, mēs pārskrēcējām tikko pārbraucām. Mums tikko pārbraucām pārskrēceļām. Tā kā lidmašīna sēžās, te aizver ciešo ceļu. Tā jau mums būtu vēl ilgāk jāgaida. Jā, labi, ka tu tik bieži nelidu lidmašīnu. Jā. Pazēties, mēs esam principā Lielbritānijā. Telefona būdiņa sarkanā. Es domāju, ka mēs varam palikt pie Spānijas interneta. Jā. Un vienkārši mums ies viņš. Mēs iešam papīt, kā mums iešu uzsitāt. Jā. Tev var maksāt vai no ar mārciņām, vai ar eiro. Mums vēl viens ne otrs. Bet esam šādā punktā, tas kaut kāds Eiropas punkts. Sāk mums likās tālākais, bet laikam vienkārši Eiropas punkts. Tā tu izskatās. Es nezinu, vai cik galvā vai kā, bet tu tiešām ir... Lielbritānijas vibes. Tātad tas mazais kalnīšs tur pretī Spānija. Un tas viss pārējais ir Maroka. Es ļoti ceru. Es uzstu uz Albertam. Viņš tikko karti pētīja. Tā kā tā ir tāds super, super interesants punkts. Tur uz lapas bija rakstīts, ka šeit ir delfīni un kaut kādi killer whales vai kaut kas tāds. Vienīgs uz redzu ir zivis. Tas ir dīvaini, viss ir mārciņas. Piestājam pie šādas vietas, ir tīk silti, tā ka jau karsti paliek un paskatīties, kādas tās mājas ir viena pēc otras. Krāsaina, krāsaina. Atnācām līdz tām pašām krāsainajām mājņu mājām, nu tā kā līdz pašam galam. Tas, laikam, ir viesnīcas, jo viņas visas tāds baigi vienādās, tur īsti neviena cilvēka nav. Bet... Jā, redzējām jau vienu to mērkaķi. Mēs nespēju nofilmēt, ja viņš bija ceļa malā un tā bija burtiski sekundes, viņš bija tik liels.
Lielbritānijas karogs. Un tas ir Gibraltāra karogs. Pēc, ka mēs ārbraucamās Spāniju, bet šī pagaidā man ir mīļākā vieta, kur viņi ceļoja. Tas būtu tik ironiski atbraukt Spāniju, bet Lielbritānijas teritorija ir mīļākā atmiņa no ceļojuma. Bet, jā, nu taču arī tāpēc, ka šodien ir riktīgi paša silta saulēna diena. Vakar ik laikam smidzināja, bet jā, o, tas. Un galvenais, mēs vēl pat neesam uzbraukuši tajās it kā populārākajās vietās. Augšā tur brauc, kur ir tie pērtiķi un viss. Šī tāda vispār diezgan randomieta, mēs tie braucot garām viņu pamanījām. A, un tu ēc peld. Kur viņš palika? Viņš tur apkārt. Jā, kaut kur viņš aizklīns aizpeldēja. Šis nav mākslinieciski salikts. Šis ir tas, cik viņi tiešām ir daudz viens pie otra. Šitie ir manējie. Es jau domāju, ka viņus neņemšu. Bet tik smuki. Vēl visus grib solsīt. Labi, es paņemšu vienu par piemiņu. Kur es paņemšu? Šito varbūt. Jā, es paņemšu šito. Kad mums labi internets satesīja screenshots ar Wikipēdiju par Gibraltāru. Jo, labi, es īstenībā baigi daudz to nebija domājis, bet man likās, ka viņa ir kā, es zināju, ka viņa ir Lielbritānijas kā pavalsts, bet es domāju, ka viņa skaidrās kā atsevišķa valsts. Tad Gibraltārs ir apvienotās karalistes aizjūras teritorija Pireneju pussalas dienvidu daļā, kas ietver to lielo klinti un smilšaino zemes šaurumu. Tas ir viss? Ok. Tātad, karalis šeit ir Čārls, tas pats, kas Lielbritānija angļu, lada ir angļu, bet cilvēkus sauc pa Gibraltāriešiem. Neviens angļu. Ko? Oh, jā, pagaidām, neviens baigi nav angliski runājis. Tie, kas mums runājis sliktāk, runāja pa mums angliski. Un šeit dzīvo Gibraltārieši, Briti, Marokāņi un Indieši. Pastāv viedoklis, ka nosaukums Gibraltārs radies cēlies no arābu pulkveža Tarika Ibn Zieda vārda. Viņam par godu Gibraltāra klints tika nodēvēt par varoni Tariku. Kaut kā neizklausās pēc vārda Gibraltārs. Un to, ko es jau, man liekas, ieminējos, Gibraltārs ir vienīgā vieta Eiropā, kur dzīvo savvaļas pērtiķi Magoti. Un vietējais ticējums vēsta, ka Gibraltārs piederēs Britiem tik ilgi, kamēr dzīves būs kaut viens no šiem pērtiķiem. Fun. Prasa pie pērtiķiem. Jā, bet jautājums, kā to vietu atrast? Margarita. Thank you. Yes. Anācām reāli pirmie ēdnīcā, ko mēs redzējām. Itāļu kaut kādā restoraniņā. Izstās normāli. Kas cirtēt? Jūras felts. Man Margarita, nekas jauns nenotiek šeit. Labi aptīti visiem. Jā. Tā, šis ir mūsu liktenis. Cable car. Ui, cerams, mēs tiksim. Šitam te, laikam, mēs drīz brauksim. Man nav jāsums, vai mēs tiku apčakarē vai nē. Bet mums teica, lai mēs neejam uz vilcieniņu, bet lai mēs ejam uz viņa autobusu. Bet jā, mēs tagad ejam kaut ko tam vīrietim līdz uz busiņu. Mums būs jāmaksā 25 eiro no personas, stundas tripiņš, un tad jau redzēsim, vai mēs izdzīvosim, un vai mums apčakarēja. Bet jā, nebūs mums šāds vilcieniņš, bet nu es... Tie vilcieniņi nav 20 eiro, tāpēc es tas pats apēju. Jā, nu tie vilcieniņi, tie vilcieniņi jums izmaksāt gan 40 eiro. My name is Malcolm, and I'm going to give you this tour. It's going to take around about 1 hour. Okay, like I said before, I will give you a little bit of history. I have to put the window up, okay? Yes, I will give you a little bit of history as we're going along. Any questions on the way? Just need to ask, okay? Never explode this. It's just James After Bond. The second question is 5 euros more. Es tikko teicu, ka pēc otrā jautājuma vēl 5 eiro jāpiemaksā. Ko viņš jau teica par Latviju? Viņš brauks spēlēt futbolu ar kādu komandu. Nē, man šos treneri. Nu jā, nu neizskatās viņu pieši. Jā, viņš teica, ka viņš brauks uz Latviju spēlēt futbolu kaut kad drīz. Is the Pillars of Hercules. I remind you that Gibraltar's name in Latin is Mons Calpe, one of the Pillars of Hercules. The other Pillars of Hercules are called Mons Avila, and they are 15 miles away from Gibraltar, crossing the straits. It is said that these two continents were together at one point. When the continents shifted apart, all the water of the Atlantic filled in the Mediterranean. The Mediterranean was all a Jurassic desert. And there's a legend that says that Hercules, with his bare hands, was the one that separated these two continents. But we have three different types of dolphins. We have the common dolphin, we have the bottlenose, and we have the striped. And occasionally, whales and killer whales going up and down the
9 kilo peak season, but then in winter, nothing. Nothing? We don't work. There's not much work in winter. Okay. After the 8th of January, very little work. Mums ir saldējumi. Jā, šeit gan cilvēki nāk ārā no alas, tad saldējumi viņš nozauk. Skrēcīgs. Ar iekstiņš paņēma, skaties, viņš metīs. Mums izlaida šādā vietiņā, kur ir stikla takas. Tu sūdzi zemē uzmanīgi. Jā, un rektura augšā ir jau divi. Tu iekāpi? Jo kāds ir iekāpis, jā. Tā neesmu mēs, paldies Dievam. Tā neesmu es. Bet, Jā, tā. Es neiekāpu. Un te izaugdījos labāk nesīties zemē. Bet tā šeit izskatās. Jā. Tad nav bail? Nē. Un tā šeit izskatās. Un nākamais mums punkts ir tieši pie tiem mērkaķiem, kur viņus... Nu, nevar barot, bet... Ak, Dievs, tas putns! Ak, Dievs, es ir kā modelis. Viņš ir sēž, smukas maidās, un tieši tas fons. Ej, tu nos. Vēlviens! Tu redzēji? Pagā, es aiziešu tā kā viņam. Viņam cīņa. Ok, viņš kā uz mani. O, viņi... Kūtiņš! Viņš būs smeklā. Kāpēc izdibēt? Oh my god, spērtis kāpja mūsu mašīnā iekšā. Un mums lika atsāt visu sēdienus, un tur bija mana pica iekšā, jo es nevarēju apēst. Un tā atsāja savu pica tajā mašīnā. Varbūt viņš aizgāja pēc manas picas. Viņa stāstīja, ka valdība viņas baro divreiz dienā. Bet šoferis paņēma arī iekstus, es nezinu, varbūt, lai pievilinātu viņus. Bet tā te izskatās līdz kalna galam, mums kaut kur, laikam, jāiet ar augšā. Čau! Parunā ar viņu. Šeit nav tačiņa pret sēdienas. Viena bija slingums kalnā kāpt. Viņš domāja, ies ar un brauks ar busiņu. Ak, Dievs, tāda personības! Kur viņš palika? Varē, ka nāk. Viņi jau zin, ka viņam rēdzi. Jā. Tā tikko bija es. Ok. Vēgā, off you go. Ok. Wait for me with the first taxi. Tikko māziņš. Aizskatšanās. Viņš jau nāk virsū tēt. A, viņš plats plačē. Tēt, viņš jau kāp virsū. Te ir pa ceļa zīme, ka jāuzmanās, ka te viņi visur ir. Un ļoti smuka jau gaisma ir, mums paveicās, man liekas, ar laiku, kad mēs atbraucām. Prāt, pasēties, reku viņi gar to malu visi čilo. Visi trepju garumā. Jā, jo zelta stunda. Prāt, tik smukas laiciņš un gaisma. Labi, es iešu atpakaļ pie viņiem. Tā ir tā barotava zona tāda. Bišķiņ bīstamāka, manuprāt, jo tur tik tik daudz viņi ir. Es esmu šeit mīlīgi guļ. Tu kā Pipa, Pipars, ne, princis. Rek, var redzēt to lidlau, ko es rādīju pašā sākumā. Šitais te, kur mēs braucām pārsnāk. Tas lidlauks arī ir robeža ar Spāniju, vai ne? Tas nāk tēt? Un tas tā pils, laikam, ir bijis cietums ilgu laiku, bet tagad nezinu, kas ir. Oh my god, es vispār esmu, tā kā, es nespēju nocēt, kā es varēju sākumā būt tik skeptiska par to, ka balka aptie mašīnā. Šī bija vienkārši viena no labākajām ekskursijām manā dzīvē. Tik labi! Tātad, ja jūs esat Gibraltārā, jūs nevis ejiet uz šito būsiņu, kas brauc augšā, bet jūs uz ielas ķers cilvēki, un viņi jums teiks 25 eiro un brauciet ar mums, un brauciet ar mums. Bet tikai decembrī un janvārim, līdz 6. janvārim, līdz 8. Pēc tam, pēc 8. janvāra nav vairs. Jā, tagad 8. sezona pēc Ziemassvētkiem, cilvēki pēc Ziemassvētkiem ļoti daudz ceļo, un tagad atklās it kā sezona. Bet jā, ja jūs uz ielas kāds mēģina noķert, tad brauciet ekskursijas, jo mēs tik daudz, kur redzējām.
Par visu, tā kā vēsturi, par katru objektu, par kaut kādu māju. Tā kā jā, nereāli labi, es lieku 10 atzīmi. Man liekas, Kalbrats arī, vai ne? Jep. Tēt, tu arī? 11. Tēcies, viņš liek 11. Tā jā, mēs esam piekaši. Tik excited, Albrats teica tā kā, ka mums tagad ir jābrauc prom, lai mums saglabātos tas tenērus, kaut kas vēl cits jādara, lai mēs nepaspētu nobezīties vai kaut tādā. Viņš vēl nelegāli barāja pērtis, lai jums galvas. Jā! Viņš speciāli paņēma šokolādu nopirka, lai mēs dabūtu bildi. Šokolādu? Šokolādu? Maltīzes, jā. Viņš speciāli nopirka šokolādi, lai mums uz pleciem dabūtu bildes ar tiem pērtikiem. Jā. Savčējamies būdiņās. Nu, Albert, vēl skratīties. Savčējamies būdiņās, kā jau Lielbritānijai pienākās. Viņas te ir daudzās vietās, bet... nē, tā jau ir telefons. Manai jau nebija telefons. Un mēs tagad staigājam kaut kur apkārt. Ko? Tēc mums kaut ko grib rādīt. Bet tad mums uzies salurētā arī jābūt pie ūdens. Mums jāteikt ir uz dejiem. Ak, Dievs! Mēs tikko atnācām par šito ielu. Kā? Nu, nezinu, vai mēs... Nu, tad ejam atpakaļ. Prasītos iziet kaut kur. Ierastā taciņa ir sasniegta katra ceļojuma vakarā, iepirkt vakariņas, brokastis. Sezam atverījies! Paldies, paldies, paldies! Albert, ko tu esi vakariņies? Es ēdīšu salātus. Lazaņa? Tu vakar ēdi, ne? Es nopirku Lidlā šādu sapumus. Viņa vienkārši viens pret viens garšo kā milkas. Šie cepumi. O, jā, man liekas, tiešām identiski garšo. Šeit pat izskatās tā. Esam tik atpakaļ dzīvoklī Spānijā no Gibraltāra. Un, jā, es nezinu, šis bija tiešām tik ļoti forši. Un patiesībā mums jau nemaz nebija tik ļoti daudz dienu šeit Spānijā. Mēs arī gandrīz it kā nobijāmies, ka pietrūks laika pašai Spānijai un sākumā pat vienu momentu runājām, kad nebrauksim to Gibraltāru. Bet šis bija noteikti vislabākais lēmums, ko mēs ejam pieņemt, ka mēs aizbraucām. Un jā, tas kalns un tas, kā viņš sauc, dabas rezervāts, šādi viņš sauc, tie putniņi kaut kādi un tie mērketi. Tas dabas rezervāts vēl būs top ekskursija, ilgi noteikti vēl paliks atmiņā, kādās esmu bijusi. Bet jā, interesanti vēl pa Gibraltāru ir tas, ka tur ir bez nodokļu zona. Es nezinu, vai pilnīgi tā kā pavisam bez nodokļu zona, bet laikam mums kā turistiem, nu, it kā tās preces ir bez nodokļiem, to galīgi nevarējus, viss tāpat likās diezgan dārgs. Ēdnīcā mēs samaksājam 40 mārciņas laikam, pa kaut kādiem random diviem dzērieniņiem 4 mārciņas. Jā, mēs baigi jau daudz ko, protams, nepirkām, jo mēs iebraucām ar savu mašīnu, neplikām tur pa nakti un tā. Nu, nejūta galīgi to, ka tā ir beznodokļu zona. Kas vēl tāds svarīgs, iedomājieties, tas mūsu šoferīts, kas mūs veida, viņš teica, ka viņš Covid laikā iepazinās ar Rodionu Kurutu. Nu, basketbolists, kurš spēlē Latvijas NBA. Un viņš esot kaut kāds draugs ar viņu bezmaz, un viņš tagad brauks uz Latviju, un neatšos kad, un satiksies ar to basketbolistu, un ko tur. Tā kā jā, baigā faršā sakritība. Un vēl viņš stāstīja, ka Gibraltārā spīd saule 320 dienas gadā. Kas iedomājieties Lielbritānijas teritorijai. Tā kā tāda ironija mazliet, ka liekas, ka tur vienmēr līst, un tad tieši šajā teritorijā 320 solienas dienas gadā. Bet jā, bija normal forši. Es iepauzēju savu iepriekšējo Spānijas vlogu, lai uztaisītu šo Gibraltāra vlogu kā atsevišķu video, lai es viņu varu nosaukt kā tieši šīs vietas vlogu, nevis kaut ko dalīt ar Spāniju kopā. Tāpēc jā, mums ir vēl divas pilnīgi pilnas dienas, un tad viena pusdiena vēl Spānijai, tā kā es beigšu šo te Gibraltāra vlogu šeit un turpināšu Spānijas vlogu, kas
ja jūs skatāties visus manus video citīgi pēc kārtas, to jūs jau snāk būsiet redzējuši, ja es neesmu sajaukusies savā meistrībā. Tā kā jā, paldies, skatījāties. Jums ir kādi jautājumi pa Gibraltāru, droši varat atsātos komentāros, es noteikti izlasīšu, atbildēšu. Tā kā jā, sāk, mums bija interesanti, kādam arī kādreiz noderēs, un tiekamies jau kādā citā manā video. Čau!